Olimpiskā čempiona šķēpa mešanā Daiņa Kūles sacensības Ventspilī notiek jau 33. Gadu. Daiņa Kūle ir Latvijas šķēpa mešanas leģenda, un saņemt īpašu šim gadījumam darinātu kausu ir gods katram šķēpmetējam. Šajos 33 gados sporta veidā ir bijušas dažādas izmaiņas, galvenās skārušas šķēpus. Atšķirības milzīgi lielas, un tās var izjust tad, kad tikko pirmo reizi jauno šķēpi izgudroja. Ja, tad var teikt, atšķirība ir tā, ka smaguma centrs par 4 cm tiek pārbīdīts uz aizmuguri, ja, līdz ar to viņš vairāk tā kā pikē, bet gadiem tas šķēps tiek pilnveidots, un nu jau faktiski viņš jau ir diezgan tūl tam, kas bija tā kā vecie šķēpi, jo tagad pasaules rekords ir 98, un ar veco šķēpi 104, nu tā kā atšķirība ir niecīga. Lai gan sezona šķēpmešanas sportistiem jau ir noslēgusies, ar savu dalību pasākumu pagodināja arī sporta arēnā atzīti vārdi. Madara Palameika, Ēriks Raks un jaunā šķēpmešanas cerība Rolands Štrobinders, kurš šķēpu raidīja 80,22 metru attālumā un vīriešu grupā izcīnīja pirmo vietu. Pats par sevi viņš saka, ka vēl daudz jāstrādā un jātiecas uz arvien labākiem rezultātiem. Lēmums nodarboties ar šķēpmešanu nāca viegli, jo ar šo sporta veidu nodarbojas Rolanda tēvs. Man jau teica, kādreiz biju šķēpmetējis Mārķis Štrobinders, tā kā es arī ietu tēvu pēdās. Ko tev nozīmē Daiņa Kūle? Vai viņš ir tavs tā kā Aleks piemērs? Protams, viņš ir visiem piemērs Latvijā šķēpmešanā. Kā tu gatavojies šīm sacensībām un cik liela nozīme tām ir tavā sportiskā karjerā? Tā jau sezonas beigas ir, viss jau lielākais darbs ir izdarīts sezonas gaitā, tā kā šīs tāds pēdējais atpūtas sacensības. Par uzvarētāju sieviešu konkurencē kļuva Madara Palameika ar rezultātu 60,05 metri. Rezultāts tika panākts jau pirmajā metienā. Pirmais metiens bija tāds daudz sološs, un es biju ļoti priecīga par pirmo metienu 60 metriem. Un jebkurš metiens īsumā pār 60 metriem man iepriecina. Madara atzina, ka jūtas pagodināta piedalīties Daiņa Kūles kausā pēc garas un sacensībām bagātas sezonas. Tāda kaut kāda vēl šogad galīgi neraksturīgi man varbūt, bet jūtos pavisam labi un īstenībā, ja būtu vēl startas, vēl man liekas pat startēt. Līdzjutējumu šķēpmešanas sektorā bija iespēja redzēt arī Ēriku Rāgu, kurš ierindojās otrajā vietā vīriešu grupā un veterānu grupā rezultātu 63,70 metri ieguva pirmo vietu. Daiņa Kūle atzina, ka seko līdz Latvijas šķēpmetēju panākumiem un nekad neatsaka, ja kāds lūdz viņa viedokli, sevišķi jaunajiem sportistiem. Nenoliedzam, jūs esat piemērs šķēpmetējiem, sevišķi jaunajiem. Vai ir tā, ka kādreiz viņi arī taujā pēc jūsu kādu viedokļa ieteikumu? Ir noteikti, kādreiz gribas pienākt cilvēks klāt paprast, nu kā izskatās, ko es daru, vai ko es daru nepareizi, vai ko man vajadzētu darīt, lai būtu rezultāts. Nu, tad es jebkurā gadījumā esmu gatavs palīdzēt. Sacensībās piedalījās sportisti no Kuldīgas, Smiltenes, Rīgas, Talsiem, Ventspils novada, Viesītes, Murjāņu sporta ģimnāzijas un Ventspils. Dalībnieki startēja 7 vecuma grupās un kopumā tie bija 128 dalībnieki. Gita Mārtiņsona, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija.